Re, viss ēters ir te! Dānija ir īslaicīgi apturējusi Kristīnas Misānas izdošanu Dienvidāfrikai un ļaus viņai tomēr piedalīties piektdien plānotajā apgabalties sēdē Kopenhāgenā. To Latvijas televīzijai apstiprināja Misānas māsa Mārīte Batraka. Īsi pirms tam Latvija šodien iesniedza Dānijai notu saistībā ar mūsu valsts pilsonas izdošanu Dienvidāfrikai. Kā ziņots, Misāna jau vairāk nekā gadu ir Dānijas cietumā, jo tika aizturēta un vainot savu bērnu nolaupīšanā vairāk Odita Krenberga. Dānijas vēstnieks Flemings Stenders ieradās ārlietu ministrijā un tikšanās laikā ar valsts sekretāru Dānijai tika iesniegta nota. Tādējādi Latvija atkārtot ir vērsusies pie Dānijas ar aicinājumu neizdot Kristīnu Misānu un paužot neizpratni, kāpēc Misānas izdošana paredzēta pat nesagaidot piektdienu, kad viņas lietu bija plānots izskatīt apgabala tiesā Kopenhāgenā. Vērst arī uzmanību uz cilvēktiesību pārkāpumiem, ko Dienvidāfrikas cietumos fiksējušas starptautiskas organizācijas. Vēstnieks uz žurnālistu jautājumiem neatbildēja. Kāpēc Dānija tā rīkojas? Kāpēc? Mēs nesaprotam. Kāpēc Dānija tā dara? Uzzinot par vēstnieka izsaukšanu, dažas sievietes pie ārlietu ministrijas bija paspējušas ātri sarīkot īsu piketu, lai paustu savu nostāju. Nu, traģiski, tāpat kā jūs to visu redzat. Viņai ir tiesības būt šeit un risināt to situāciju šeit. Viņai nav jābūt kaut kādā trešajā valstī. Vienkārši mēs, mēs gribam, lai Latvija palīdz atgriezties savējiem un palīdz savējiem. Pagaidām vienīgais, ko ārlietu ministrijā Dānijas vēstnieks bija solījis, faktiski būt par pastkasti šodien saņemtajai notai. Bet ministrija turpināšot komunicēt ar Dāņu pusi par tālāko. Ņemot vairāk, mūsu pilsoni kopš piektdienas vakara ir pieteikusi badastreiku, īpaši vēršam uzmanību uz veselības stāvokļa novērošanu un aicinām Dāniju pārliecināties par to, ka mūsu pilsonis dzīvībai un drošībai nedraud apdraudējums. Taču drīz vien pienāca ziņa par to, ka Kristīnas Misānas izdošana uz īsu laiku vismaz ir atlikta. Odita Krenberga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.